GZF ir devīze, kad katram cilvēkam un arī varbūt mūsu mazajiem kaimiņiem, kas te var ārāpo pa zemīt, ir vajadzīgs skaidrs gaiss. Bez tā mēs nevaram iztikt neviens. Un GZF tirgo partikulāros filtrus, kurus mēs būvējam gan uz autobusiem, gan uz smagajām mašīnām, un izplūdes gāzes samazinām pa 98%. Tas gan ir oficiālais 98%, pareizi ir 100% izplūdes gāzes pazūd. Visi izmeši rādās, tā kā mūsu arī bildē ir, rādās nulle. Un arī mēs sākuši no februāra mēneša esam apkopti. Mēs esam vienīgie Baltijā, kuriem ir tāda aparatūra. Un mēs būvējam sākot no Eiro 1 motora un izdodam certifikātu Eiro 5. Nu, Vācijā ir uzlīmīta Eiro 4, arī to mēs izdotam. Bamot AG ist ein Schweizer Unternehmen, die der 1988 in der Schweiz gegründet ist und produziert und entwickelt Abgasnachbehandlungen für Dieselmotoren. Mittlerweile hat Bamot 13 eigene Niederlassungen weltweit, seit neuestem auch in USA und China und produziert Anlagen un sistēme zum Abgasnachbehandlung. Ikdienā mēs atrodamies Maskavas ielā 250 un brīvdienās laipni aicināt uz BT1 izstādi automehānika. Laipni gaidīti visi tie, kuriem interesē mūsu veselība, mūsu bērnu veselība un arī ekoloģija.